Nē, es tik barga palaidu savu vīru sopi. Un ja tu vēlies, lai viņš atgriežās tev vēlams ar džipu, un viss ļoti labi zina, ja džips, tad Toyota. Tāpēc, ka te ir āķītis laiviņai, te ir pietiekami augsts, lai varētu braukt, kur ir tiespo. Un te ir āda salons, kur būs viegli notīrīt pēc sopes. Viņš mājās noteikti atgriezīsies. Viņš mājās atgriezīsies ar visu savu guvumu, jo te ir visādi kloķi. Pilnpiedziņas Land Cruisers dīzelīts. Dīzelīts. Spied laiku, ja tā patīk ideja, pied šēr, ja gribi uz copu. Nu tad nesaks. Te ir 7 vietas, 6 makšķerniekiem, 1 kučierim. Un cena ir... Aizskrēji projām čēr.